Re, viss ēters ir te! Bēgot no kara plosītās Ukrainas, uz Ogri atbraukusi ģimenes ārste Gaļina Vorobeja. Ārste tagad savas aprūpes vēlta Ogras pansionāta iemītniekiem. Pansionātā jau kopš pandēmijas sākuma akūti trūkst darba roka. Tāpēc, palīdzot Ukrainas cilvēkiem, tiek risināta arī Latvijā aprūpes nozarē sāpīga problēma. Labrīt! Pamīrīmam davlienie, da? Gaļina uz Latviju kopā ar dēlu atbrauks no Ukrainas pilsētas Zaporīžies, kur jau te 10 gadus strādāja par ģimenes ārsti. Jau mēnesi viņas aprūpē Ogres pansionāta klienti, kuri jau apraduši un pieņēmuši jauno dakteri. Kā redziet, viņi gan slikti dzird, bet jā, es pie viņiem esmu pieredusi un viņi arī. Viņi šeit ir patstāvīgi, tāpēc jau arī pēc vārdiem zinu. Kā RTV norāda pansionāta vadītāji, latviešu valodas nezināšana Gaļinai nesot šķērslis. Vecāka gada gājuma cilvēki, kuri uzturas pansionātā, pārzina krievu valodu. Gaļina apmeklē kursus un jau mēneša laikā vairākus vārdus latviešu valodā gan iemācījusies. Labrīt, labdien, un tad rīts, vakars, pusdienas, to, ko zinu darba jautājumos. Pūdens vakarā ir vieča, no to, što par roboti zināju. Ikdienā Gaļinas darba pienākumos ir pansionāta pacientu aprūpe. Iestādē šobrīd uzturās tai 100 klientu. Uzmanīt pacientus, kuri te atrodas visu laiku, ja ir sūdzības apraugu, asinsspiedienu mērām, cukuru, tabletes sadalām, tad iznēsājam klientiem no rīta un vakarā. No mūsu puses ir piesaistīts mentors, respektīvi felšere, kuras uzraudzībā strādā šī daktere. Protams, felšere aizpilda arī visu medicīnisko dokumentāciju, mums visi jāaizpilda, protams, valsts valodā. Izrādījās, ka ukraiņu ārstiem ir ļoti laba, izglītības līmenis ir labs, un medikamenti, kādiem viņi strādāja, tieši tādu pašu kā mūsējie. Šobrīd Ogres pansionātā strādā trīs Ukrainas iedzīvotāji, kuri pilda gan sētnieku, gan aprūpētāju darbu. Kā skaidro pansionāta vadītāji, jau pandēmijas laikā un arī šobrīd akūti trūks darba roku un jo īpaši tieši aprūpētāju. Jo aprūpētāju darbs ir smags, ļoti smags, un nekad ar to var strādāt. Jo citi atnāk ar vēlmi, jā, viņi var grib strādāt, viņi vēlas palīdzēt, bet tad, kad viņi sāk strādāt, viņi saprot, ka tas nav viņu. Un citiem tas ir emocionāli grūti, citiem vienkārši fiziski ir grūti. Pansionāts darbiniekiem no Ukrainas nodrošina arī dzīvesvietu un ēdināšanu. Gaļina, lai arī Latvijā jūtas novērtēta, tomēr cer, ka varēs drīzum atgriezties savās mājās. Arī dēls, kurš šobrīd mācās attālināti, cer jaunajā mācību gadā skolas gaitas uzsākt Ukrainā. Viņš arī septembrī grib būt savā skolā, nevis te. Dace Siliņa, Edgars Sparāns, Vidzemes televīzija.